Šodien mēs skatīsim ļoti svarīgu tēmu. Tā ir reproduktīvā sistēma. Mēs te runājām ar Ivetu, ja, kura teica, ka nu, ļoti grūta tēma. Ja. Arī pat ārstiem ir grūta tādā ziņā, ka tur tās nianses ir tik daudz. Bet varbūt mēs līdz pašiem teiksim, dziļumiem šo tēmu šodien neizskatīsim tādā globālā nozīmē. Bet es gribam pateikt tās lietas, ko iespējams jūs nojaušat vai esat kaut kur dzirdējuši, bet neesat līdz galam sapratuši. Ja? Jo šobrīd īstenībā tā statistika, kad paskatās reproduktīvās sistēmas rādītājus cilvēkiem mūsdienās, jauniem cilvēkiem, ja? Tad tā situācija, diemžēl, ir ļoti bēdīga. Katram ceturtajam pārim būtībā ir neauglība, pēc statistikas datiem. Ja? Un šobrīd arī pētījumu liecina par to, ka ir ņemti puiši, ja, vecumā virs 18 gadiem, ja, un skatīts viņu hormonu līmenis, ja, un secināts, ka tur ir, ja, 3-4 reizes pārsniedz estrogēnu līmeni, nu, testosterona tur ir mazāk, ja, estrogēni ir daudz vairāk nekā vajadzētu būt, ja, un meitenēm ir guži otrādies. Kad meitenēm pārsniedz testosterona līmenis to vajadzīgo arī vairākas reizes, ja, kas liecina par to, ka pasaule iet kaut kur pavisam ne tur, kur viņai ir jāiet, un cilvēki nesaprotu īstenībā, kā to visu tagad noregulēt, un arī tie cilvēki, kam ir problēmas, ja, viņi īsti tev uz risinājumus neatrod, ja viens no risinājumiem, protams, ir hormonu terapija, un šobrīd tas arī masveidā tiek, teiksim, izrakstīts dažādos veidos tie hormoni, ja, cilvēkiem pie jebkurām problēmām, tieši tāpēc mēs šodien esam arī paaicinājuši mūsu nodarbībā piedalīties ārstei, homeopātei, Tatjanai, jā, Bodnerei Judinai, kura ir īstenībā tāds, es nezinu, kā tas notika, kad viņa atnāca, un viņa man stāsta to pašu, ko es tā kā cenšos visiem izstāstīt. Un tad, kad es viņai jautāju, tu kā ārsti varētu to pastāstīt arī visiem citiem cilvēkiem, kas šobrīd notiek pasaulē ar to hormonu darbības traucējumu, tie galvenie iemesli, mēs pēc tam skatīsimies no nutricioloģijas viedokļa arī pārējos iemeslus, bet būtībā par situāciju pasaulē un tas, kas tagad notiek, es palūkšu tevi sākumā pastāstīt. Paldies liels, ka tu esi piekritusi būt drosmīga un piedalīties. Tā kā pirmo reizi uzstājies, ja jā, esi kaut ko esi. Nu, tā kā esi, bet pie mums pirmo reizi, jā? Jā, pirmo reizi. Nu, tā, man vispār tiešām ļoti uztrauc tas, kas notiek tagad pie mums valstī, it īpaši pie mums valstī, jo mēs tagad skatāmies, kas darās ārzemēs, un neskatāmies, kas tieši pie mums notiek ar mūsu cilvēkiem, ar mūsu bērniem, ar mūsu pacientiem. Un ir tāda lieta, ka hormoni tiešām drausmīgi daudz ir izrakstīti, nu, visiem pie visām kaitēm. Meitenei sāp menšreiz laikā. Bēdras izrakstam hormonus, parādās pumpas izrakstam hormonus. Ir kaut kādas problēmas grūtniecības laikā izrakstam vienmēr hormonus. Jā, ir dažādi iemesli tiešām, ka pēc varbūt to vajadzētu, bet ne jau tā, ka metāties ar hormoniem blāpakreiz. Principā es gribētu vienkārši parādīt to īsumā to mehanismu, kā darbojas hormonus vispār uz mūsu sistēmu, uz mūsu organismu. Tad, kad mūsu dziedze ražo hormonus, mēs saņemam signālu smadzenēs, jā, tik un tik saņems, tik un tik pietrūkst, un organisms domā, kas un kā darboties. Ir speciāla sistēmas, kas uz to norēģē, un ir speciāla sistēmas, kas pēc tam dod atbildi. Ja mēs no ārpuses dodam hormonus mūsu organismu, kādi signāli ir smadzenē? Smadzenē. Jā, hormonus ir, pārpaliek, pārāk daudz, dod signālu, ka vairs neražojam dziedzeriem, un dziedzeri pārstāja ražot. Vai nu samazina to ražojumu līdz tam līmenim, kad tiešām mēs dodam, un dziedzeris līdz ar to arvien mazāk saražot tas, kas mums ir vajadzīgs, tieši mūsu hormoni īstie. Sintētiskie hormoni, viņi ir līdzīgi mūsu hormoniem, bet viņi
ir sintētiski, viņi nav mūsu īstie, mūsu dabīgie hormoni. Un, protams, tad, kad mēs aizstājam, jā, okay, viss ir labi, saņem organismus darbojas, mēs nomācam mūsu visu sistēmu, jo, kā mēs zinām, hormoni, viņi nav tikai dzimuma hormoni, viņi ir dažādi uz visām sistēmām darbojas. Un līdz ar to mūsu tie vissvarīgākie dziedzeri, kas tieši to visu sarežo, viņi saņem ar vien mazāk apasiņošanu, jo dziedzers nav vajadzīgs, tas organs nav vajadzīgs. Un līdz ar to tas organs vienkārši paliek maziņš sarūk. Labi, ja mēs to neizgriežam. Ja tie dzimuma hormoni parasti, kad mēs dabojam no ārpuses, viņi principā arī maz literatūrā vispār ir daudz atrodams, bet pie mums arī maz izstāsta to, ka viņi izraisa, piemēram, grūtas vēzi. Sanāk tā, ka endometrijas mākstie, viņš vairs dzemdē, viņš vairs nav tāds normāls, tā kā viņam vajadzētu būt. Līdz ar to arī sākas visādas problēmas. Tad, kad mēs pārstājam lietot hormonus, protams, ka mūsu dziedzeriem ir tāda situācija, ka tā kā mēs trenžera zālē neesam bijuši gadu vai visu mūžu, un tagad pēkšņi atnākam un darbojamies, un tagad mēs sākam darboties un visu saņemsim rezultātu. Protams, ka tāds pats arī notiek ar mūsu organismu. Ko viņš dar? Sāk sāpēt. Tas ir nepierasts. Kā man tagad jāsaražo kaut kas, ja es tur gadiem ilgi sēžu un guļu vai nu vispār aizmirstu par savu darbību. Un tā kā, tad, kad saka, ka jā, kad mēs pārstājam lietot hormonālos kontraceptīvus un 3 mēnešu laikā tu var jau darboties un tā kā viss mūsu sistēmas aiziet un atkal sāks, tā darbošana īstenībā tā nav. Sākas tiešām tādas problēmas, kas sievietēm sāk galva, mainas garas stāvoklis, viss kaut kas drausmīgi sāpes svedra lēsdeļā. Tad, protams, ko domā sieviete? Ā, nu labi, atgriezīšos atpakaļ. Tad es jūtos labāk, tad, kad es tos hormonus dzēru. Un tā kā tā ir tādā slēgtā sistēma sanāk. Un neviens neizskaidro, vai nu ļoti maz izskaidro sievietei, ka nē. Ne jau tā kā pa labi, pa kreisi, mēs visi varam lietot tos hormonus. No ārkārtās situācijas var būt jā, bet pārsvarām tomēr tās visas sistēmas nu, tā kā jāveicina, lai viņas darbojas pašas, nevis tā kā nu, pats organisms, nevis tā mēs paņēmam. Ah, sāp, nu nekas izdarām precāpju līdzekli. Organisms kliedz, man sāp, man kaut kas nepatīk, izdarām precāpju un viss. Ar to arī ir mies. Nu, kusē arī tā. Tā kā, nu, man tas tiešām uztrauc, un es gribētu arī, lai visi pievērš uzmanību, piemēram, tiem orāliem kontraceptīviem. Visi saka, jā, man normalizējas mēnešreiz, piemēram, meitenes vai nu sievietes. Normalizējās kādā ziņā mēs ķīmiski veicinām to normalizāciju. Nav tā, ka tur organisms darbojas, tas nav bioloģiskais pulkstenis, kas darbojas. Mēs vienkārši, mēs uzstādām savu modinātāju, savu pulkstenu, liekam organismu strādāt tā kā mēs gribam, nevis tā kā viņš to izjūt un viņš to grib. Tā visa mūsu daba, viņa ir izjaukta līdz ar to. Un pie kā tas var novest? Ja visādiem traucēm, nu tā kā mums tagad ir onkoloģiskie visādas problēmas no onkoloģijas viedokļa, krūts vēzis. Visādas tur miomas un vispārējais, visādas citas problēmas, ne tikai no ginekoloģiskā viedokļa, bet arī tas ir saistīts ar visām, pilnīgi visām mūsu organismu sistēmām. Tā kā tas tiešām tas ļoti, ļoti svarīgs jautājums. Nu, es aicinu ne jau tā pavirši, bet tiešām rūpīgām pie tā visu piedomāt. Nelietot zāles vienkārši tā pat, ja man izrakstīja vai kaut kas sāk. Parasti jau ārsiem arī saka, ka tās murēnas, tās spirāles, ja, hormonāli veidīgās, kas vispār apstādina mēnešreizes, ja, ka tās nav vispār kaitīgas, tad viņi saka, ka arī kontracepcija šitā ir tik viegla un pēdējās paudzes, un ko tik nestāsta, lai tik nopirktu, lai tikai ieliktu, lai tikai iemānītu tos hormonus cilvēki. Nu, jā, ir dažādi viedokļi, bet hormonāla iedarbība vienalga, ja viņa nāk no ārpusi, ja ir savi dziedzeri. Es domāju, ka labāk būtu tomēr to visu sistēmu sakārtot tiešām nu, tā, lai viņa pati strādā mans organismus, nevis aizdabot no ārpuses to visu piespiestu kārtā. Tas ir viens. Otrs spirāls vienalga, tas ir tā kā mehānisks kairinātājs. Ja mēs visu laiku sitam uz vienu to pašu vietu, kas notiks agri vai vēl ar šo vietu?
kaut kādas izmaiņas tomēr būs. Vienalga. Tā kā vaina, labākā gadījumā tas ir zilums. Pēc tam notiks atrofija. Visādas citas izmaiņas. Nu, sīķo smagi tur var izstāstīt arī pēc tam, ja kaut ko tur vajadzēs pēc tām spirālēm, bet es sev neliktu nekādu, ne parasto, ne hormonālo, nekādu citu. Un vispār visas šīs iejaukšanas organismā. Es gan savu negribētu. Man ir ļoti slikta pieredze ar mirēnas spirālu. Jā, es varu pastāstīt par mirēnas spirālu. Man pašā ir pieredze arī ar mirēnas spirālu. Savā laikā man arī tika teikts, ka tas ir ļoti labi un tas ir ļoti noderīgi un uzlabos veselību. Un man pēc apmēram gada lietošanas tika uzstādīta diagnoze policistisku solnīcas. Abas solnīcas. Un daktera apgalvoja, ka nu, tas absolūti nekādā veidā nevar būt no šīs te spirāles. Es tikai esmu pati daktera un par cik man nekad nav bijušas problēmas šādā ziņā. Tad es tomēr palūdzu šo te spirāli izņemt. Un man arī šī te diagnoze apmēram pēc kaut kādiem 2-3 mēnešiem tika noņemta. Man olnīcas atgriezās pilnīgi normāli ierindā. Jā, tā kā apgalvojums pat uz sevis, jā, to izmēģināju, apgalvojums to, ka šī spirāla ir nekaitīga, viņa neko nedara. Jā, kāpēc ir šāda sakritība, tātad pat uz sevis, jā, tā kā spirāla nebija, olnītis bija normāls. Nevar būt, jā, es arī uzskatu, ka nevar būt tā, ka no atpust kaut ko mēs dodam, es arī ārkārtā situācijas, tad, kad viss ir izņemts un tiešām nav kur dabūt to visu, var būt, bet tas ir tik individuāli, kurai sievietei, kad izrasta hormonus, taisa individuāli analīzes. Vai kādam pacientam pie potēšanas uztaisa analīzes un saka, jā, jums drīkst, jums nedrīkst. Tā kā... Tāds ir mans viedoklis. Paldies, Lielu, par to tavu viedokli. Tu vēl gribēji kaut ko pastāstīt par... Jā, uztrauc man vēl viens jautājums, no kā mēs dabūjam vēl hormonus, neskatoties uz to, ka mums izrakstā ārsti. Dabūjam no pārtikas. Visa mūsu pārtika, kad es sāku pētīt to visu, man vienkārši uzdeva jautājumu, nu tā kā papētīt, kas mums ir, sastādājās, kāpēc. Piemēram, tas cukurs maina krāsu, neskatoties ne uz ko stāvot, vienkārši istabā un vēl kaut kāds tur izmaiņas. Un tad sāku pētīt to visu ražošanu, skatos, kas mums vispār tur produktos notiek. Un es biju, vispār es biju šokā, kad es par tam visam pieskaros. Ko es atradu? Ka mums speciāli, jā, mēs jau zinām, ka visu to gaļu piebaro gan govis un viss tas piebarots pilnīgi ar hormoniem. Zivi arī dod hormonus, lai mainītu dzimumu, jo ir zināms, ka piemēram to tam pašam lasim. Viņi vienkārši tur tēviņi aug mazāk un lēnāk nekā mātītis. Līdz ar to speciāli dod hormonus lasim, lai mainītu dzimumu. Tā kā tas ir, tā, es arī, jā, daugšanas hormonas arī, nu, vispār es šo te, tā kā gribētu pievērsties šai lietai sīkāk un varbūt vēlāk es arī izstāstīšu par to visu, ja man tiešām mans atceļās gaisā, kad es sāku to visu skatīties un visu to darbību. Un es, arī mēs runājam ar Vinetu par mūsu pusaudžiem un ir tā, ka tiešām ir atklāts tagad, ir taisītas analīzes un es skatos arī pēc saviem pacientiem, ka dzimuma briedums sāka sagrāk. Kāpēc? Kad sāka pētīt, ko viņi ēd, izrādās, jā, ka ja viņi lieto daudz pienu vai daudz gaļu, daži saka, ka nē, nu, tas ir obaltumvielas un līdz ar to arī tas viss organisms norēģē un sāks dzimuma briedums sagrāk ātrāk. Nu, daži viedokļi saka, ka nē, tomēr tādēļ, ka saņēma tos hormonus nav tieši no pārtikas produktiem. Es domāju, viņi jau saņem tos hormonus. Man liekas, jau arī tas disbalans var arī jau rasties, ja sieviete lieto hormonālos tablets jau no jau augot, ne? Kaut kā jau tas hormonālais fons auguma var mainīties. Grūtniecības laikā. Jā, ka, piemēram, sieviete pirms tam ir pretapauļošanās tablets lietojas. Tas viss hormonu. Homeopātijā tas viss atstāja iespaidu noteikti uz augu. Tad, kad mēs ārstējam pēc tam bērnus un sievietes, vienmēr ir tā, ka mēs ņemam vērā
dzimumas sistēmas nomākšanas process bijis pirms tam. Līdz ar to arī no tā jāizārstē no sākuma sieviete, māte, un tad arī bērnam būs daudz labāk. Jo problēmas ar veselību rodas, protams, bērniem, kad viņi pēc tām piedzimst, viņam vienmēr ir problēmas ar veselību. Kaut kādā veidā tā ir. Ko tēm tu teici? Ko tēm? Dzirdīt kā ko? Jā, par potēm. Tagad ļoti modē. Es arī izteicu savu viedokli vienā sabiedrībā. Man tā nozmēja teica, ka vai tad valsts tagad, ja ir bezmaksas potes, vai tad valsts, ja tas ir slikti, būtu visiem ieteikusi. Nu, tas ir cits līmenis, es to nestāstīšu, bet īstenībā ir tā, ka jāpēt no vispār visu viedokli, ne tikai, kas pie mums valda, bet ir ārzemēs, ko ārzemēs dara. Piemēram, es izlasīju arī nesam pavisam Amerikā. Ir tā, ka viņi pilnīgi ir kustība pret potēm, pret šīm potēm. Nevakcinēt vēža. Jā, pret zemes kakla vēža potēšana, jā, meitenēm, jo ir zinām, gadījumi, kad ir nomirušas 150 meitenes tieši no potēm. Tad ir visādas citas problēmas, kā pieskaitot arī neauglību, arī cita veida problēmas ar veselību, pieskaitā arī cita onkoloģija. Šīs potes, viņas ir taisītas, vispār ir zināmas ap 100 tiem vīrusiem, kas izraisa papilomus. Un šī pote, viņa ir taisīta pret 4 vīrusiem. Nu, tiem, kas pārsvarā ir. Bet nav zināms, vai tiešām tas vīrus izraisīja. Vai kāds cits vīrus. Arī man nav zināms, ka taisa analīzes, piemēram, pie kaut kādām tur slimībām, un saka, jā, šis vīrus ir izraisījis šo slimību, un noteikti šo poti tagad dodam. To es nezinu. Es vismaz tā neesmu redzējis nekas nekur. Tas ir pirmais. Otrais, priekš kam vakcinēt meitenes, ja nav zināms, ja ir organisms vesels, priekš kam, tad viņai vēl dod šīs tā antivielas, antigenus, kur sarežo, jā, organisms sarežos. Labi, tā vakcīna nav dzīva un tas vispārējais, bet vienalga priekš kam stresot vēl organismu. Vai nav labāk uzturēt viņu veselu? Ir. Es domāju, ka labāk vērst visus savus spēkus, visus savus līdzekļus tieši uz profilaksi. Nevis pēc tam uz... Nevis uz ārstēšanu. Uz ārstēšanu, jā. Tā kā, manuprāt, tas ir pats galvenais. Paldies, tev liels. Es nezinu. Man liekas, ļoti interesanti bija, jā. Nu, ko, nu, šobrīd mēs tieši paldies Tatjana par drosmi un arī par uzdrošināšanos kaut ko tādu stāstīt, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums, jo tas skar arī mūsu bērnus, mūsu putusaudžus, ja? Lielākajai daļai mums ir vai nu mazi bērni vai jau mazbērni, un mēs, protams, nevaram viņus pasargāt no visa, bet tagad, protams, es izstāstīšu, kā mēs varam to reproduktīvo savu sistēmu uzturēt kārtībā, kā mēs varam visu viņu arī atjaunot, jo būtībā jau visas šūnas organismā atjaunojās. Ja? Atjaunojās arī reproduktīvi orgāni. Ja? Un tātad, ja mēs runājam par reproduktīvo sistēmu, tad pirmais, kas mums viņu notur kārtībā, gan vīriešiem, gan sievietēm, ja, tie ir mūsu tāds pamata elements, ir hormoni. Ja, ir dzirdēts. Ir vīrišķie hormoni un ir sievišķie hormoni. Un vīriešiem tas ir testosterons, kurš padara vīrieti par vīrieti. Un sievietē tas ir estrogēns arī sadarbībā ar progesteronu. Ja. Un kas tad ir hormons? Kas tad viņš tāds ir? Kā jūs domājat? Hormoni ir apmēram 20 veidi, un būtībā ar hormonu palīdzību centrālā nervu sistēma vada iekšējo orgānu darbību principā. Ja? Un hormoni, tas ir, nu, teiksim, viņš nav tā kā imunšūna ir dzīva. Ja? Viņi tur zina kaut ko, tur vajag darīt, un viņi tur visu kaut ko... Nē, nu, arī hormoni zina, ko darīt, bet viņa nav dzīva šūna. Tas ir vispār ķīmisks, tas ir organiski ķīmisks elements organismā. Ja? Kurš veic attiecīgas funkcijas? Nu, lūk, piemēram, tur regulē sirdsdarbību, tur asins pieplūdi, sašaurina asinsvadus, piemēram, plus regulē to, vai olnīcām pieplūst asinis vai nepieplūst, ja? Viņš arī, teiksim, hormoni, viņi var arī
vai nu sagatavot gļotādu grūtniecībai, vai arī izbeigt grūtniecību izrādās, ja? Tātad, ja kaut kur ir no virzes, ja, tātad hormoni to var darīt. Nu, lūk, un būtībā jau pa lielam hormoni tā galvenā sastāvdaļa ir, tā ir olbaltuma vielas molekula, pa lielam, ja? Nu, lūk, un olbaltuma vielas molekula, kura sastāv principā no ūdens, no minerāliem un no oglekļa. Un būtībā minerāli ir vajadzīgi visi. Piemēram, ir vairāk dzirdēta hormonu stācijā, tireoīds, piemēram, ja, kurš satur sevi jodu. Ir jods, hormons veidojās, nav joda, hormons neveidojās, ja. Nu, lūk, un hormoni veidojās arī, lai vadītu šo te arī vairāk dziedzeri, un būtībā daudzi elementi, kas ir, teiksim, minerāli vielas, piemēram, selēns, ja piedalās vairāk kā 100 fermentu palaišanas procesos un ietilps vairāku hormonu sastāvā, tāpat tās arī magnīs, ja, kālīs, nātrīs, ja. Un ja mēs runājam par to, ka tie hormoni kaut kur nesintizējās, nu, parasti, nu, man nav. Ja? Nu, kā meitene saka, man tur ir samazināts tāds tur hormons un tāds tur hormons nesintizējās. Tad jautājums ir, pirmais jautājums ir tas, vai organismā ir viss no kādiem hormoniem vispār sintizēties. Jo viņiem vajag visu to matricu aminoskābes, plus vēl vajag vitamīnus, obligāti vitamīnu E, obligāti vitamīnu A, vitamīnu C, vitamīnu B, kurš tā kā iedod to enerģiju, ja? Un tā tālāk, un beigās veidojas tas hormons. Tas ir sarežģīts īstenībā tāds process, ir daudzi nosacījumi, pie kā viņi veidojās un pie kā viņi neveidojās. Ja? Viens no tādiem nosacījumiem hormonu sintēzē ir pirmais nosacījums, vai ne pirmais, vai arī tāds galvenais, tā ir vide. Ja? Tā ir vide, kurā viņi to dara. Un izrādās hormoni sintizējās tikai sārmainā vidē. Ja organisms ir stresā, ja organisms ir saskābis, ja organisms visu laiku, ja mēs ēdam saldumus, ja mēs visu laiku, teiksim, daram nepareizas lietas, ja vēl daudz ko mēs daram vēl vienlaicīgi, ja, tad vienkārši tam hormoniem arī nav no kā sintizēties, viņiem nav radīta vide. Ja? Pat ja mēs to visu apēdām, vide nav, ja? Atkal nav. Ja? Vēl viens ļoti nozīmīgs punkts ir tas, kad būtībā mums ir vajadzīga vesela akna, lai mums sintezētos normāli hormoni. Ja? Principā, ja mums akna un vairogdziedz arī ir kaut kādas problēmas, arī hormoni nesintezēsies. Akna ir tas orgāns, kurā notiek 650 ķīmiskas reakcijas. Ja? Tur visu laiku viņa ir vesela ķīmiskā laboratorija, viņa sintezē tur viskaut ko tajā pašā laikā, arī neutralizējot tos liekos hormonus, jo izrādās tā, ka, teiksim, mums ir tas vadības centrs, ja, hipotalamus un vēl viens tur bija tas hipofīze, ja, galvā, tas ir tāds kā diriģenti. Un izrādās viņi asinīs, viņi, piemēram, dot to signālu tiem hormoniem veidoties, bet, ja asinīs, viņš izrādās, tas vadības centrs neatšķir, vai tas hormons jau ir izlietots un viņš ir jāneutralizē un jāizved no organismu, vai viņš ir aktīvs un iet strādāt, ja? Tātad viņam viss ir viens. Un ja akna tātad neneutralizēja tos hormonus liekos, kas jau ir atstrādājuši savu darbu, tad it kā liekas, ka asinīs ir pilns ar hormoniem, kaut kam pusi no viņiem varbūt ir jau izlietoti, un neiet signāls atkal jaunu hormonu sintēzē. Ja? Tātad akna, nu, kā mēs atjaunojam aknu? Mēs zinām. Es domāju, visi cilvēki, nu, un arī tāpēc mums ir tik unikāli rezultāti, kad meitenes sāk vienkārši lietot fondetoksu ar lecitīnu, kas ir tieši aknu darbības tāds stimulants, un viņām sāks menšies, pat kad jau viņām ir iestājusies menopauze. Ja? Mēs tikai patīrījām aknu. Ja? Un šeit mēs varam izmantot, es uzreiz runāšu par konkrētiem preparātiem. Fondetoksu, tas ir Korejas zinātnieka darbs mūža, ja, ko viņš ļoti ilgi izstrādāja, tas ir vienīgais pasaulē dabiskas izcelsmes aknu atjaunotājs, kurš atjauno aknu šūnas pilnībā, ja, pat alkoholiķiem un pat, ja tur ir dažādi
dažādu, teiksim, dabas vielu maisījumi, ja. Tad mēs varam vēl no produktiem izmantot artišoku. Artišoks jau noteikti jau ir senāk zināms un vairāk zināms un tāds slavenāks, teiksim, produkts pārtikas, ja. Tātad to mēs arī ikdienā pie mūsdienu stresa apstākļiem un pie sliktajām aknām, ja, mēs varam arī papildus dzert. Un vēl ir arī ļoti foršs produkts, tas ir Coral Burdock Root, viņš varbūt nav tik labi pazīstams, viņš nu, salīdzinoši nesen mums ir, ja. Bet tur ir mārdedzis arī, ja. Ļoti, ļoti labs arī sorbents pie dažādām problēmām un viss tas, kas saistīts. Nu, principā ar aknām jau ir saistīts arī ļoti daudz citas slimības, to mēs zinām, ja. Bet ja mēs tieši par hormoniem, tad vajag noteikti pievērst uzmanību tam, kādā stāvoklī ir akna, ja. Tā, jā, tagad parunāsim bišķiņ par atsevišķām lietiņām. Piemēram, parunāsim par puišu vai vīriešu hormonu testosteronu. Mums parasti liekas, ka testosterons atbild tikai par to, lai mēs būtu tur spējīgi, lai vīrietis būtu spējīgs vīrietis, lai viņš varētu tur nodarboties ar seksu tikai, jā, lai viņš būtu tur tāds muskuļi viņam būtu, bet izrādās, nē, testosteronam ir ļoti daudz citu funkciju, ļoti svarīgu funkciju un dzīvībai svarīgu funkciju, jā. Tās ir principā, viņš dod arī enerģiju, jā, muskuļu masu, izturību spēku, to jau mēs tā kā vairāk saprotam, jā, bet būtībā tur ir arī imūnās aizsardzības faktors ļoti spēcīgs iekšā. Ja vīrietim ir samazināts testosterona līmenis, viņš noteikti būs slimīgs vīrietis, jā, jo spēcīga antibakteriāla aizsardzība šim hormonam ir, un viņš dod arī stresa noturību, tātad viņš ir nav, nepadodās tik, kā saka, tik vielu dažādiem dzīves notikumiem, ja, spēja nosargāt sievieti, ģimeni, māju, ja, un būtībā, kas notiek, ja testosterona līmenis samazinās. Varbūt jūs jau īstenībā šo šīs te pazīmes mūsdienās var novērot jau arī jauniešiem, ja. Tātad liekais svars, mazasinība, kaulu lūšana, osteoporoza, arī, ja, testosterona, nu tāda pazemināšanās pazīme, ja, tad izkrīt mati. Šobrīd īstenībā mati krīt īstenībā arī ļoti jauniem puišiem, ja. Izkrīt mati un visiem liekas, ka ļoti tas ir, nu tā kā feini, nu tā kā, nu nekas bez matiem arī var, vai ne, nu kāpēc ne? Tātad atmiņas zudumi, domāšanas asums samazinās, ja. Var iestāties depresija, neapmierinātība ar dzīvi. Būtībā tāds iniciatīvs trūkums, ja sēžam uz dīvāna, spaidam pulti. Būtībā, nu, protams, seksuālā enerģija un spēja krītās, ja holesterīns ceļās, ja vīrietim, kuram ir augsts holesterīns, arī jāskatās saikne ar testosteronu, ja. Un, protams, sākās novecošanās procesi, ja. Paliek vājas aiztaudīja, tātad āda, ja, nu sākās jau, teiksim, novecošanās jau process. Nu, principā testosterons no 25 gadu vecuma krītās katru gadu par 1%. Ja, tas ir kā statistiski, bet es domāju, ar šī brīža situāciju, kāda mums ir ar ēdieniem un kā mēs vēl tos savus jauniešus ar zālēm zāļojam, jo man tiešām ir bijuši klienti, kuriem ir doti hormoni, un kad pienāk puikam 16 gadi, viņam neaug vārda, viņam nav vispār vīrišķo pazīmju, ja, ko mēs cilvēki mīļie nodaram vispār tiem saviem jauniešiem, ja, un izrādās šos te kā hormonālās smēris, ja, pret ādas psoriāzēm ļoti daudz dot hormonālās smēris, ja, jau dod no 3 gadu vecuma, no gada vecuma, ja, būtībā mēs vienkārši padaram tos cilvēkus par invalīdiem, tos savus bērnus, jo no bērnības neapdomīgi vienkārši lietojot visas tās lietas, ko mums it kā iesaka, un nelasot ne blaknes, vispār neko neiedziļinoties, ja, no kurienes tas viss mums ir. Nu, lūk. Un kādi? Tā, nu, kur mums sintizējas vīrietim testosterons? Ja? Mums ir atsevišķa lekcija tieši par vīriešiem, bet mēs tā ātri izskriesim cauri. Ja? Viņš sintizējās sēklniekos un izrādās arī, tas nav īstenībā nejauši, ka šie sēklnieki ir iznesti ārpus organismu, jo viņiem jābūt 3-4 grādi vēsākā temperatūrā, jāglabājās, ne kā
pārējiem. Ja? Tāpēc gudras tautas vīrieši staigās vārkos, bez apakšbiksēm, ja? Nedod Dievs sažmiegtām kaut kādām tur biksēm, kur viss nospiests. Ja? Viskaitīgākais ieradums vīrietim ir sildīt sēdekli. Automašīnā, ja bērniem, puikām, principā pēc iespējas ātrāk ir no pamperiem jādabū nost. Lai viņš staigā vienkārši ar plikām, pliku dupsi un čurā vienalga, nu pēc tam nomainīsiet tos tepiķus, ja. Domāsim par bērnu. Es vienkārši nesaprotu, kā var staigāt bērnu turēt līdz 2-3 gadi pamperos, ja, puiku. Jūs reāli vienkārši iznīcinat viņam šo te materiālu, kurā tas viss pēc tam radīsies. Nu lūk, tad, protams, kas vīrietim ir jāievēro, jā, ir tas, kad vēlams mājās vispār novilkt visas bikses nost, jā, būt brīvi, lai viss tur, teiksim, vēdinās un neko nedrīkst arī apspiest tās apspīlētas džinsas, jā, nu ļoti, starp citu, visforšākais apģērbs ir tās bikses ar zemajām staklēm, jā, kuras varbūt visiem nepatiks, bet, nu, principā labs izgudrojums. Dāmas staigā. Arī dāmas, jā. Nu, labi. Vairāk. Nu, dāmām būtu, ja tomēr siltumiņā, jā, tur tā vietiņa. Tāpēc viņām viss tur ir iekšā, jā. Nu, lūk, tātad gulēt obligāti kailam vīrietim, jā, vēsā telpā, lai tas viss izrādās vajadzīgi arī pilnīga tumsa naktī, jo viņš pārsvarā sintezējās naktī, pilnīga tumsa, pilnīgs klusums, jā, lai neviens nekrāc pie auss un lai bērni nav pa vidu neguļ naktī un lai kaķis nestaigā un nemodina 5 reizes, jā, tātad jūs, ja gribat, lai jūs vīrieti, ir labs testosterona līmenis, tad liekiet viņu naktī mierā. Tad nekrāciet. Pēc tam, kad viss ir noticis, jā. Ja mēs runājam par vīriešu erekciju un erekcijas problēmām, tās ir savs ciešā veidā saistītas ar kuru sistēmu? Sirds asinsrites. Sirds asinsrites, jā. Ja būs biezas asinis un ja būs trauslī asinsvadī erekcija, nekad neiestāsies, jo būtībā šī te organisms viņu uzskata par izklaides funkciju, jā, bērns ražos pēc tam, kad sakārtos savas visas lietas, savus asinsvadus, savas asinis savadīs kārtībā, ja? Jo būtībā riskēt nedrīkst organisms ar šo funkciju, jo ja viņš paceļ, nu, teiksim, erekcijas laikā pieplūst spēcīgi asinis, ja? Palielinās puls, paaugstinās asinsspiediens, ja? Lai nodrošinātu šo funkciju, un organisms nekad neriskēs, jo ja viņš plīsīs galvā, būs insults, ja plīsīs sirdī, tad būs infarkts, ja? Un cik nav dzirdēts, ka sadzeramies viagru, ja? Kaut kādi pensionāri, pēc tam ir īstenībā iestājās nāve, jā, ļoti, nu, tāpēc, ka šis te ir bīstams process, nekādus stimulantus nedrīkst lietot. Ko mēs varam darīt ar vīrieti? Nē, es domāju, nekādā ziņā. Kā viņam palīdzēt ar to visu lietu? Jāsārmina. Ja kāds klients, jāsārmina. Jāšķidrinās sinis. Ūdens jādod zert, lai mikrocirkulācija būtu labi, jo tur mikrocirkulācija ļoti svarīga. Nu, ūdeni mēs dodam sārmainu dzīvu. Kāpēc mums ir tik labi rezultāti, ka man zvana citreiz, Vineta, kas tavos produktos ir tāds? Es saku, kāds? Kāpēc? Parasti jau vīrietis negrib teikt, bet īstenībā uzlabojās šīs te funkcijas. Un vīrietis nesaprot, kāpēc viņš pēkšņi tik policis tāds. Tāds, jā, testosteronaits, jā. Tāpēc, ka mēs gluži vienkārši uzlabojam mikrocirkulāciju un sārmainu vidi radam, jā. Tātad koralmaini ir sārmainie mikro un makro elementi 69 jonu formā šķidrina asinis un kopā ar H15 tas ir ļoti sārmaina smuka vide, kura sārmina asinis, kuras tīra nieres, teiksim, tīra arī no asinīm ūdenī šķīstošos toksīnus, tātad dzēram, jā, jo asinīs pārsvarā ir ūdens. Nu, tā tam būtu jābūt, jā, nevis tur visādi tauki, kaut kas, jā. Nu, lūk, tad mēs, protams, vēl viens, teiksim, liela problēma, kas izraisa testosterona kritumu un vispār vīriešiem problēmas, tās ir infekcijas slimības. Diemžēl seksuālā revolūcija ir beigusies ar pilnīgu sēņu, vīrusu, baktēriju un visādu šitādu mošķu uzvaru. Ja, jo visi šķidrumi savstarpēji ir saistīti. Dāmas, ja jūs tīraties, jūs tīrat arī savus kungus paralēli, ja, tāpēc, ka kas ir vienam praktiski ļoti bieži, ja, nu, tas ir ģimenēm, ja, nu, ir cevišķi, ja, ja ir tuvas attiecības.
Nu, dzimuma ceļā pārnēsājās viss kaut kas. Vīrusi, hepatīts A, B, jā, tātad herpes ģenitāli izraisa vēzi, būtībā papiloma vīrusi, jā, seši no 20 ir kancerogēni, tad izraisa arī priekšdziedzera vēzi, jā, tad cita megalovīrus pārnēsājās, jā, sēnes, visas sēnes pārnēsājās, tā skaitā kandida un tā tālāk. Praktiski analīzēs ļoti grūti atrast, ja sēnes mēs nemākam ārstēt, tāpēc jau cilvēki mokās ar ādas slimībām un ar visu kaut ko. Tālāk baktērijas, jā, tas ir gonokoks, gardnerelles, jā, spirohetas, ureoplazma, kas ir baktērijas un sēnes krustojums, jā, klamīdijas, kas ir baktērijas un vīrusa krustojums. Tad būtībā arī mikoplazma. Un pa lielam nav tādu problēmu, ja būtībā nav tādu reproduktīvās sistēmas problēmu, ne vīrietim, ne sievietim, kur nekas nedzīvo. Veselā šūnā problēma nav, tīrā organismā problēma nav nekādu. Tas nozīmē, tur kaut kas dzīvo. Ja? Un citi saka, varam mēs meklēt, aizīt analīzes uz priekšu, bet nu, praksi rāda, ka nevienmēr to var noteikt, tāpēc nu, var noteikt vai ir iespējams noteikt. Ja? Kādas ir pazīmes vīrietim, kad viņam jau tur ir šeit jau problēmas, ja sāpes vēdera lejasdaļā, krustos, urinēšanas traucējumi, ja? Kādreiz tā strūkla bija tāda liela, ja? Tagad viņa tāda. Pašam ar sevi vajag tā kā, nu, saprast, salīdzināt jau tās pazīmes, ja. Ir jāiztīrās. Ir pilnīgi noteikti jātīrās, un šeit mēs, ja ir problēmas, jau, jā, obligāti mēs ņemam Silver Max. Ja, tas ir koloidālais sudraps, 650 ierosinātāji, vīrusi, sēnes, baktērijas iznīcina un nerada blaknes nekādas, jā. Skudrukoka miza obligāti. Vairākos etapos mēs šos visus produktus lietojam intensīvi. Ja? Būtībā no attīrīšanās tas ir pamat elements, ja mēs gribam veselu reproduktīvo sistēmu. Ja? Skudrukoka miza pa diviem, nezinu, ja ir jau problēmas, es pat ieteiktu pa trijām, trīs reizes dienā arī tiek daudz padzert. Ja? Ja ir vienkārši profilaktiska tīrīšanās, tad pa divām, divreiz vai trīs reizes. Nu, lūk, tā tad attīrīšanās. Nav feinākā īstenībā lieta, kā uzlabot arī asins sastāvu, tas ir, nu, kolovada plus kaut kādā etapā iziet, ka četras dienas mēs neēdam neko, ja, tad organismā imunšūnām ir laiks izķert visus liekos audus, visus to, tas, kas tur ir sakrājies, ja, un būtībā asinis jau tā pa lielam iztīrīt nevar. Mēs viņus varam iztīrīt, iztīrot zarnu traktu, ja, normalizējot gremošanas procesus, ja, aknu darbību, nieru darbību. Ja, un atbrīvojoties no visa tā, kas mums rada tos arī netīrumus visus organismā. Nu, lūk, tas mums ir pa vīriešiem. Ko es vēl gribētu teikt? Tā. Protams, vīriešiem ar šiem te hormonālajām problēmām ir saistīti arī medikamenti. Jā, piemēram, visi, es pat nevaru izlasīt, tātad antidepresanti, miega zāles, prečūles, preparāti, visi viņi nomāc īstenībā arī hormonu darbību. Jā, vīrietim, tāpēc zāles nav labākais vīriešu draugs, ne tikai vīrieša, neviena cilvēka draugs, jā. Ļoti, ļoti... Vienkārši mēģinam samazināt, jo ja ir kaut kādas minētās problēmas, kuras jūs gribat tā kā ar zālēm risināt, jūs saprotat, ka ar zālēm jau mēs viņus nerisinam. Ir jāatrod cēlonis, ja visticamāk tur kaut kas vienkārši vajag nomierināt nervu sistēmu un iztīrīt organismu un pabarot, ja, un viņš jau būs līdzsvarā un pateicīgs tā kā mums, ja. Tālāk, protams, arī iemesls ir kustība trūkums, kāpēc nesintezējās, jā, jo kustībā ir dzīvība, mums to mikrocirkulāciju limfu mēs tīram tikai kustoties, jā, un vīrietim tas ir vēl svarīgāk nekā sievietei intensīvi veikt fiziskos dažādus vingrinājumus un tā tālāk, jā. Kāds ir īstenībā ļoti, nu, sliktie ēdieni tādi ir kafija pārmērīga lietošana, tad ir soja. Īstenībā testosteronu izjaucošs elements, ja? Tāpēc, ka tur ir fitoestrogēni. Pārsvarā diezgan daudz arī sportisti, viņi lieto sojas produktus kā olbaltiem vai laistāšana,
aizstāšanas elementu, bet soju mēs drīkstam lietot tikai izolāta formā, kur ir izņemti ārā šie te fitoestrogēni. Un mums ir Deli Delicious, kur ir viena no olbaltumvielu sastāvdaļām, ir sojas izolācija, tātad šo te var vīrieši dzert droši. Viņam no tā tieši veidosies hormoni, jo tur ir ļoti kvalitatīvas olbaltumvielas, kuras jau ir fermentētas, viņas smuki pārstrādāsies un būs viss labi. Protams, alus. Alu arī tieši tas pats ir fitoestrogēni, jā. Viņi nav vajadzīgi ne vīriešiem, ne sievietēm, jo viņi sit ārā hormonālo sistēmu, bet alus ir, paskatāmies uz vāciešiem, šitāds vēders, kur mans krāniņš, jā, no sērijas neredzu, jau sen vairāk, jā, bet tas nekas galvenais, ka man te viss iet nu, iet vēderā alus, jā, ļoti daudz iekšā. Nu, lūk, cukurs, jā, tāpēc, ka viņš skābina, ļoti skābina organismu, plus izjauc asinsvadu sieniņas, arī viņiem nepatīk, vai ne, cukurs jau tiem tāpēc cukuru. Jā, mēs cirkulāts, jā, asinsvadu bojā. Asinsvadu bojā, bojā jums, jā. Tā kā cukuru vīrieši neaizraujamies. Etiķis, protams, etiķis izjauc tur mieru darbību, ļoti saskābina organismu un atkal rada vidi, kurā nesintezēsies mums hormoni, jā, ar augstu. Nu, un protams, visādi fast foodi, jā, visādi cīsiņi, visādas, īstenībā, es droši vien domāju, ka tu esi arī to izpētījusi labāk, bet es tikai īsumā pateikšu, ka ir ļoti daudz produkti, masveidā produktos, kur ir sojas, soja, kur pat neraksta, kad ir soja, un viņa visa ir ģenētiski modificēta soja, un tas ir šausmīgākais, kas var būt mūsu reproduktīvai sistēmai, tātad mēs slēptā veidā visu laiku, dabūjam šos te sitienus pa savu hormonālo sistēmu, ja? Ko varētu vīrietis ēst? Gaļa viņam ir laba, bet bez hormoniem, tātad tīters un aita ļoti labi, ja? Aita laikam nav muļķa, viņa vispār neēd, ja? Neko tādu, viņai grūti iebarot, viņa tikai zālīti ēd, ja? Un tīters. Tātad austeres ļoti labas, jo principā visa hormonālā vīrieša sistēma iedarbinās tikai, ja mums ir cinks. Ja nav cinks, nav hormonu vīrišķo. Tātad cinka tabletītes vīrietim vajadzētu ļoti pa leciņam, pa vienai, pa divām. Ja, ja ir hormonālie jau traucējumi, varam jau redzēt, vai jau vecums pienāca sākumā tā kā vienkārši vairāk. Ja, divas, trīs tabletes dienā, pēc tam viena. Kā norma, viņa šis te cinks jādod. Un kur mums cinks? Es neesmu paņēmusi. Es tiešām neesmu paņēmusi. Nu, ticat, ja, mums ir cinks atsevišķi, cinka tabletītes, tādas maziņas, ja, vienkārši dodam, ja. Tālāk, tātad austeris pateica, treknas zivis, bet arī, ja jūs pats noķērāt, nu, zināmā vidē, nu, tur kaut kur, varbūt Latvijas ūdeņos kaut kur tīrajos, bet nekādā gadījumā lielveikala produkti, ja. Treknas zivis, kāpēc? Omega. Omega. Tas varam nolikot sintēzē. Jā, nu varbūt tu gribi pastāstīt? Testosterona. Nē, vienkārši šī omega ir vajadzīga testosterona molekulu sintēzē. Jā, testosterona molekulas. Tas ir produkts no mums viens. Jā, omega. Tieši tā. Tāpat arī lecitīnu mēs varam lietot, jā, tur šis te arī ir ļoti labs produkts. Un plus vēl mums šīs te omega, jā, viņi nostiprina asinsvadu arī sieniņas un šūnu dalīšanos, teiksim, nodrošina un būtībā visa mūsu vadības centra, centrālās nervu sistēmas arī vadība, jo principā smadzenes arī taukājums mums ir, jā, tur nekas tāds nav. Jā, tad, protams, nerafinētas eļas, zaļumi ļoti daudz, paskatāmies, ko ēd, piemēram, Gruzīni, jā. Šašliks un šitāda kaudze ar zaļumiem, jā, vienkārši masveidā, tāpēc zaļumus nežēlojam, jā, karīs un sezams, tas ir tas, kas tas tā īsumā, jā, par ēdienu, ja jums sīkāk kaut ko vajag, tad noteikti jūs varat paši atrast internetā informāciju, tātad testosteronu paceļošu produktu. Vai samazinoši produkti, jā, bet, nu, galvenos principā es ienaidniekus nosaucu. Tā, tagad es pastāstīšu par sievietēm. Par vīriešiem man sanāk ļoti vienkārši. Par sievietēm tur viss tikai sākā. Estrogēns, progesterons un tā un šitā. Tas viss nav tik vienkārši.
Nu, būtībā sievišķais hormons ir estrogēns, jā. Un sievietes, kam ir estrogēns pietiekošā daudzumā, jā, viņām ir tievs viduklīts, tādi gurni skaisti, jā. Nu, būtībā viņas pārsvarā, nu, ir tāds kā, nu, ja to tipāžu izvēlētos, tad Marilyn Monroe. Jā, no vienas puses. Nu, es negribu, ja es būtu tumšs, bet es varbūt to nestāstītu, bet principā ir pierādīts, ka vairāk gaišmetēm ir tieši estrogēns. Bet estrogēnam nepriecājamies gaišmetus, tāpēc, ka estrogēnam ir arī pretēja iedarbība, jā. Ja viņa ir pārlieku daudz un progesterona ir maz, tad sākas arī citas problēmas, jā. Nu, lūk. Izrādās, ka, ja mēs stresojam, es nepateicu par vīrieti, bet tagad arī pie reizes pateikšu. Tātad, principā ir pierādīts, ka arī vīrieša testosterona līmeni, testosterons krītās absolūti pilnībā tad, kad viņš ir stresā. Tāpēc, ja jūsu vīrietis ir noraizējies, dusmīgs, tad nevajag viņam braukt vēl virsū par to, ka viņš tur nav pietiekoši kaut kāds aktīvs vai mīš, ja? Jo viņam testosterons ir nula tajā brīdī. Ja? Kas mums jādara? Šuši, muši. Tikai tā, ja, siltā vannā jāliek viņš, ja, un pašai arī jāiet pie reizes ar sāli, ja, lai vēl kārā stresu, jādod silts ūdens, padzerties ar H500, lai vadītu ārā šos stresa hormonus. Un arī sievietēm, ja. Ja par daudz sievieti strādā, ja par daudz sievieti uzņemos vīriešu funkcijas, ja viņa vienmēr ir tā stiprā, gudrā, viedā, es pati visu darīšu, tad estrogēni izrādās pārvēršās par androgēnos vīriešu hormonos. Ja, tātad šis te kortizols, ja sieviete visu laiku dzīvo kortizolā, tad principā viņas endokrīnā sistēmā, nu, teiksim, šie te sievišķie hormoni pārvēršās pār vīrišķiem. Ko jūs to skatāties? Nē, es domāju. Ā, tu domā? Jā, jā. Es domāju, kā tu to skatāties? Nē, kā es domāju. Kā tu pateikusi kaut ko šausmīgu vienkārši. Nu, lūk, un būtībā šis te arī moments var notikt tad, kad mēs sākam ierobežot holesterīnu daudzumu organismā. Pa lielam. Tad, kad mēs sākam visu skatīties, ka tik tauciņš kāds nav pa daudz, ja? Ka tik mēs neēdam pa daudz tur kaut ko treknu, ja? Jo visi pārsvarā, ja? Nu, ir divi veidi cilvēki, vieni grib uzņemt svaru, vieni nomest, un lielākā daļa, protams, grib nomest, un vienmēr, nu, sievietes ir tās, kas ir viss vienkārši lielākās diētu fans. Un būtībā tiek sastrādāti zilu brīnumi ar to. Jo, ja mēs ierobežojam šo te trekno produktu daudzumiņu, ja, saldais krēmiņš, olas, olbaltumvielas, ja, tās, kas uzsūcās organismā būtībā, arī tieši tas pats notiek. Ja, tāpēc visas tās beztauku diētas, tās ir vienkārši jāaizmirst, ja, jo viņas nekad pie tievuma nenovedīs. Viņas novedīs vienkārši pie slimībām, pie tā, ka nebūs vairs vispār tie šie hormoni. Ja. Un būtībā vīriešu attieksme pret sievietēm, kurām jau ir šis te sievišķais hormons jau samazinājies, ir tāds, nu, kā pret draugu. Ja viņiem nav tāda ļoti liela interese vairs par viņām. Nu, lūk, un ko tad nodrošina estrogēns, sievišķais hormons? Viņš nodrošina gan saišu elastību, gan saistaudu augšanu, tas nozīmē ādas skaistumu, ja, piena dziedzeru augšanu, ja, tātad arī krūšu lielumu pa lielam, ja, nodrošina. Tātad dzemdes endometrija augšana, arī asinsvedu sieniņu stiprumu, ja, ietekmē centrālās nervu sistēmas darbību, jā, ja estrogēns jau ir krities, sieviete var būt tāda nīgrā, tāda nekāda, jā. Nu, ka vecas tantiņas dažreiz tādas, nu, kaut kur satiekam, liekas, nu, tiešām. Tiešām viss tik slikti, jā, nu, bet ir slikti, ja hormoni vairs nav. Jā, nu, garastāvoklis nav nekāds labs. Nu, lūk, būtībā estrogēns arī nodrošina kalcija uzsūkšanos. Tātad, jā, jau mums šie te kauli paliek trausli, jā, tad mēs saprotam pirmais signāls, ka mums arī jau ar hormoniem kaut kas nav, jā. Jo estrogēns ir kalcija pavadonis uz kauliem, jā, viņš tā kā ievada šo te. Tagad es parādīšu vienu lietu, man ir jāuzzīmē.
Tas nebūs viegli, bet tur man īkšķis, man viss izdodās jums uzzīmēt. Kaut cik saprotami, ja? Ja kas varēsiet, es jums aizsūtīšu, noskatīsieties lekciju. Tātad sievietes cikls. Tātad šī ir mēnešreizu pirmā diena, šis te punkts, ja? Tālāk ovulācija apmēram notiek no 13. Līdz 18. Dienai un izrādās sievietes stāvoklī var palikt tikai vienu dienu nakti mēnesī. Tad ir jautājums, kāpēc puse no sievietēm nevar palikt stāvoklī, otra puse taisa abortus. Tu pa abortiem nepastāstīji. Es pēc tam pasaukšu tevi labi. Tas bija arī ļoti nozīmīga informācija, ka Tatjana man arī pirmajā reizē teica, ka šobrīd īstenībā ir samazinājies abortu skaits. Jā, ļoti. Statistika. Pēc statistikas. Jā. Es tagad uzreiz sēdzošos. Sēdzošos te. Runājot par ginekologiem, izrādās, jā, ka pēc statistikas abortu skaits ir samazinājies. Un sāk pētīt, ka pēc, jā. Ne jau tāpēc, ka tur sāk mazāk taisīt abortus, bet vienkārši nevar palikt stāvokli. Tas ļoti vienkārši. Tad šokējoši, jā, bet statistika rāda vienu, bet iemesls tai statistika ir pavisam cits. Jā, tā kā šis problēmas. Paldies tev. Un parasti līdz šai te ovulācijas dienai ķermeņa temperatūra ir 36,6. Īstenībā var pats izkalkulēt šo te vienu dienu, un tad vienkārši te Un nevajag likt nekādas spirāles, dzert nekādus hormonus, nevajag sevi vienkārši mocīt. Vienkārši pasakam vīram, kad būs tā, un šita nē, vai tad viņš nesaprastu, ka man šitajās dienās jau šajās vairāk gribas. Tāpēc, ka olšūna tad ir gatava, viņa tā kā jau grib apaugļoties, un sievieti ir vienkārši visvaldzinošākā, ja? Nu, tad arī var tajās dienās varbūt padomāt kaut kādu alternatīvu aizsardzības līdzekli, ja? Bet nekādā gadījumā nevajag visu laiku dzert kaut ko nāvējošu, ja? Tiešām, man vienmēr sievietes prasa, bet kā tad aizsargāties, bet ko tad man darīt? Nu, iepazīstam sevi, mēs sevi īstenībā vispār nepazīstam pareizi, mēs to sapratām, mēs nezinām to. Bet šajā dienā tā temperatūra paceļās līdz 37,2. Ja mēs sevi jau izkalkulējam, tā kā jau izrēķinam, ir pamēram temperatūru, mēs jau principā jau varam jau zināt, kad viņa būs un kurā dienā labāk nevajag. Ja? Kaut gan dabā īstenībā ir visādi brīnumi bijuši. Butakova stāstīja, kad ir bijis sievietē pat bez dzemdes, viņai kaut kur zarnu traktā bērns bija izaudzis un izņemts dzīves ārā. Pēc pilnīgi reāls gadījums, ja? Un vēl ir bijis tā, ka viņa tur kaut kur noslēpjās un tad, bet saprotiet, pret dabu nevar iet. Ja jums dieviņš to bērniņu apvesīs, viņš jums viņu vienkārši kaut vai pie durvīnu noliks, kaut vai jums vispār kā svētājai Marijai nebūs bijis nekas intīms ar vīrieti, vienalga jums tas bērniņš būs, jā. Tā kā nevajag sevišķi arī, kā saka, pārcensties. Un nodarīt sev tādu ļaunumu, ja, kad pēc tam ir visādas slimības, un jūs vispār nevarat nemaz savus bērnus izaudzināt, izrādās, ja, ne tos, kas ir, ne tos, kas varēja piedzimt. Nu, lūk, tā. Tuliņ. Tātad, šajā posmā šīte lošuma mums nobriest, un šajā vienā dienā mums viņa izšaujas ārā, vēdera dobumā, Un tur sāk virzīties, izrādās ar tādu bārkstiņu palīdzību, kas ir trubiņās, viņu virza uz dzemdi. Ja? Nu, viņa tur apaugļojās, ja atnāk spermatozoīts un tad iet uz dzemdi. Ja nē, tas sākās otrs posms, ja? Tā tad viss beidzās slikti. Nu, lūk. Šajā posmā mums darbojās estrogēns vairāk. Estrogēns šitā darbojās. Šeit viņš ceļās un šeit krīt. Tāpēc katru dienu, kad mēs tuvojamies šajā ovulācijai, sieviete paliek kāda? Skaistāka, pavedinošāka, gara stāvoklis ir labs, vienkārši viss ir skaisti. Tāpēc arī svars mainās sievietē šitā.
Jā, jā, un vīriņš ir labs, un viņš ir tik mīļš, kaut gan viņš visu laiku ir bijis tāds pats vīrs, bet šajā periodā viņš ir vislabākais. Tāpēc vīrieši, ja jūs gribat labi dzīvot ar sievieti, iepazīstat arī viņas ciklu. Jā, jo šeit jūs daudz ko varēsiet no sievietes izvilināt, jā, un arī viņa droši vien arī no vīriešiem šajā laikā visu kaut ko var dabūt vairāk, jo viņai ir tāda maiga mīļa un tāda pūkaina. Šeit olšūna, ja viņa nedabū apaugļoties sieviete, viss šis estrogēns krīt, viss ir slikti, ja, kāzas ir te, olšūna jau gribēja saprecēties ar kādu, bet līgavainis neieradās, viss ir slikti, un šajā posmā viss ir slikti. Vīrs ir slikts, viss dzīvē ir slikti, ja, protams, šīs te hormonālās svārstības mēs arī varam regulēt ar to, ka mēs normalizējam organisma darbību, lai viņas nav tik izteiktas, jā, lai mēs būtu normāli cilvēki, jo šeit mums ir mēneši, šeit mums jau slikti, šeit bišķiņ labi un atkal slikti, ne? Tad rēķini, ja, ja sieviete nenormalizē to hormonu darbību un šīs te kritumi un cēlumi ir ļoti, ļoti lieli, ja, tad arī viņai grūti dzīvot, jo sanāk visu laiku ir slikti, ja. Šeit, šajā posmā, pirmajā, otrajā mēneša dienā, viņai gan estrogēns, un šeit darbojas progesterons. Progesterons darbojas tā, kamēr estrogēns ceļās, šeit viņš arī ir maz, un tā viņš ceļās kaut kā tā. Progesterons. Atkal neraksta flomasters, normāli. Parakstījos, kad man ka paņēma un vienalga neraksta. Šis ir progesterons, kurš nav mazāk svarīgs izrādās, ja mēs parunāsim par to. Izrādās šķiršanās notiek šitajā posmā, lēmumi tiek pieņemti šajā posmā. Tāpēc es iesaku pagaidīt šo un aiziet šajā, un ja tiešām, kā saka, ir lēmums pieņemts, tad to arī varam mēs darīt. Nu, lūk. Tad, kad mums te dzemdē, ja, notiek tā ovulācija, tad izrādās mums, nu tā uzzīmējot vienkārši, ja, ir trīs slānis. Ir ārējais dzemdes slānis, tad ir bazālais slānis un funkcionālais slānis. Tas funkcionālais slānis ir tas, kas, kurš aug pateicoties estrogēnam. Ja? Ja mums ir estrogēns, tad viņš aug. Viņš ir vajadzīgs, jo, ja gribās palikt stāvoklī, viņš ir vajadzīgs šit estrogēni. Ja? Bet tad, kad viņš, tad, kad notiek ovulācija, ja, un ja nenotiek apaugļošanās, kāpēc meitenēm sāk ļoti? Jo izrādās, jo zemāk šis te līmenis gan estrogēna, gan progesterona, jo sāpīgākas mēnešreiz. Burtiski tas šis te funkcionālais slānis burtiski tiek rauts ārā gabaliem. Tas arī ir hormonālie, tie arī ir hormonālie traucējumi. Tāpēc arī meitenēm mēs arī, kad tīram organismus un barojam, ja, viņām uzlabojās šis mēnešēšu stāvoklis, bet, ja ir jau liels problēmas ar hormoniem, mēs varam izmantot fitomix, ja, mums ir gan vīriešu formula, kas ir prostatas problēmām, gan arī sieviešu, es pēc tam bišķiņ pastāstīšu. Nu, lūk, un šajā posmā, ja, ir arī vislielākās problēmas meitenēm, nu, man dažas ir stāstījušas, ka viņas ir pilnīgi, tā kā guļ mājās, nevar iziet no mājas. Dažas veda ar ātro palīdzību, dažas zaudē samaņu, ja līdz pat, nu, tas arī, tie arī ir hormonālie traucējumi, ja, būtībā. Nu, lūk, bet izpīdoties un sakārtoties, principā ir tāds rezultāts, ka tad nejūt, ka tev cikls sākās. Jā. Es esmu no tiem. Jā. Es arī esmu no tiem, man visu laiku bija līdz pat, es satiku koraļu klubu, man bija cikls 41 diena. Tas arī nozīmē, ka hormonālais fons, ja, tur galīgi, ja. Tagad man viss pēc pulkstenī, ja, man ir 45 gadi un man viss 28 dienas. Tā tad tālāk. Pat, ja progesterona līmenis ir nokrities, bet estrogēna līmenis ir augsts, ja,
tad arī ir premenstruālais sindroms, ļoti sarežģīts menšreis, ja? Pietūkst krūtis, ir galvas sāpes meitenēm, tad ir tāds raudulīgums. Ja? Visi tie PMS sindromi, viņi visi liecina par nesakārtotību tomēr hormonālajā sistēmā, jo sievietei nav jābūt tādam organismam, kurš nu, pilnīgi neļauj viņai dzīvot vai ir kaut kādas tiešām problēmas. Vai ne? Ģīpšanas spiediens var kāpt, ja? Nu, kādi tad ir iemesli šim tieši progesterona krišanai, ja? Būtībā viens no tiem īstenībā ir vairogdzīdzības darbības traucējumi. Ja jau mēs redzam, kad ir problēmas ar šo te lietu, mēs ņemam koralkel, kur ir jods, ja? Divas kapsulas divreiz dienā, īpaši, ja ir jau, nu, teiksim, tādi jau bišķiņ liekā svara jau problēmas, ja nav jau hipertatireoze, ja tad... Tālāk arī aknas veselības ietekmē progesterona kritumu, ja? To es jau stāstīju, un būtībā, ja sieviete ir vesela akna un ir vesels vairogdzīdzības, tad problēmas ar hormoniem principā nav. Tātad mēs vienkārši atgriežamies atkal pie šī te koncepta tīram barojam, ja? Un skatāmies. Protams, alkohols, medicīna, parazīti, smēķēšana, ja? Viss, kas izjauc aknu darbību, tas viss izjauc arī hormonālo fonu. Ja? Gribam to vai ne, jo viņa ir par to atbildīga. Ja? Es jau stāstīju, protams, izjauc progesteronu dažādi ģenētiski modificēti produkti, ja, tajā skaitā sojā, ja, tā tad ir šie te agresīvie ksenoestrogēni, ja, alus un rezultātā, ja mums šis progesterona līmenis ir krities, tad mums arī sākās visādi polipi un tā tālāk. Tā tad vairogdzīdzers. Ja ir vairogdzīdzera darbība, tad arī vairogdzīdzera, nu, teiksim, problēmas, tad vairogdzīdzers var bloķēt vispār progesterona uzsūkšanos šūnā. It kā viņš izdalās, bet līdz šūnē viņš netiek, jo, nu, teiksim, tiek bloķēta šiet uzsūkšanā. Un ja ir jau menstruālā cikla traucējumi, tad ir skaidrs, ka īstenībā jau ir problēmas, jā, par to jau ir jau jāsāk domāt jau laicīgi. Nu, lūk. Ko es vēl nepateicu? Būtībā, ja mēs gribam sakārtot mūsu to reproduktīvo sistēmu, ja, tad, nu, mēs arī nevaram iztikt bez hormonu, bez fermentiem. Tāpēc, ka viss tas, kas mums ir, viss tās vecās šūnas, kam jāpalīdz izvadīties, kas jāpalīdz, teiksim, sadalīt un izvadīt ārā, visi vecie audi, ja, kas ir organismā sakrāvušies, kas mums tā kā nefunkcionē pareizi, to visu īstenībā dara fermenti. Fermenti. Un, protams, mums vajag, nu, ja mēs runājam par neauglību, mums parasti arī ļoti izplatīta ir tā lieta, kad ir tās trubiņas tā kā ciet. Ir dzirdēts? Ja? Ja mēs gribam iztīrīt, ja, tad, protams, mēs tīram, ņemam pretbakteriālos, ja, līdzekļus, skudrukoka, mīzu, koloidālo sudrabu un obligāti fermentus. Jo tos, teiksim, pusmirušos visus audus, ja, kas ir gan dzemdēgala, gan trubās, gan olnīcās, viņi sadalās tikai ar fermentu palīdzību. Un mums ir būtībā pasaulē feinākie augu izcelsmes fermenti, kur ir visa matrica iekšā, ja, tas ir asimilators. Vai mēs arī varam lietot digestēbulu, mēs viņus arī lietojam principā visu laiku ikdienā, ja? Bet pie šīm problēmām obligāti vismaz viena kapsula trīsreiz dienā, varbūt pat, es teiktu tā, nu, vēl var pat pie lielākām problēmām bišķi palielināt devu, ja? Teiksim, divas rītā, divas vakarā, vienu pa dienas vidu, jo mums šīs te visas trubiņas, visas tās ja, vietiņas, kur tam visam ir jānotiek, ja, teiksim, kur jābūt tai caurlaidībai, tur noteikti ir pilns ar kaut ko lieku. Nu, lūk.
arī mēs viņus lietojam ar fermentu palīdzību, tātad mēs palīdzam arī mastopātijas gadījumos, arī fibro, dažādās fibromiomas, jā, endometriozes, jā, arī pie priekšdziedera adenomu gadījumos vīriešiem, jā, mēs obligāti, mums fermenti pirmā vietā, jā, šajā sistēmā, mēs tīram laukā visu. Nu, lūk. Tad vēl ir mums ļoti unikāls preparāts, ko mēs varbūt esam tā kā aizmirsuši, bet šo te tēmu gatavojot, jā, būtībā ir dabā vielas, kas ir principā fitoestrogēni. Tā, to mums atradīšu, kur tas man ir rakstīts. Fitoestrogēnu avoti. Un viens no tiem ir lakrica sakne. Izrādās, ja mums ir lakrica, tad, kad mēs arī tīram limfu, vai arī, ja mēs jūtam, ka mums ir, teiksim, hormonālās tādas lietiņas, nu, tāpēc lakricas ilgstoši. Nu, īstenībā fitoestrogēni ir tādas lietas, ka, teiksim, viņi ir no dabas vielām, un ja viņi būs pa daudz, principā jau viņi, nu, nekaitē. Ja viņi liekie izvadīsies ārā, tāpēc arī nav tā, ka vīrieši, piemēram, nevar tīrīt limfu, ja viņi, protams, var un var lakricu dzert un lietot. Nu, lūk, tālāk fitoestrogēni mums ir lucerna. Ja, korāla alfa-alfa ir fitoestrogēni iekšā. Tālāk aveņu lapas, ja no dārza, ja, mēs kaut ko izmantojam. Tālāk, un vēl viens ir pasaulē ļoti slavens, es nezinu, varbūt nav zināms, tāpēc, ka netiek reklamēts, jo nav nevienam tas ļoti izdevīgi. Ja. Izrādās ir fitoprogesterona priekštecis. Ja, vai avots, un tas ir tāds augs dioskoreja. Un viņš mums ir tādā produktā kā Guest One. Esam dzirdējuši? Jā. Mēs viņu smērējam uz ādiņas. Viņš iesūcās caur ādu, teiksim, ir speciāla tā forma, kādā viņš uzsūcās, jo viņš izrādās uzsūc, viņi uz tām maigajām vietām jāsmērē, ja, ja kādam interesē, tad pēc tam pajautājiet, ja, jo tā ir būtībā mums, viņu var arī lietot vīrieši, jo no šī te progesterona veidojas arī vīrišķie hormoni, tos var arī izmantot vīriešu hormonālajā terapijā. Nu, lūk, ir vesels, ir tāds video, Valševnik Guest One, ja, ārsts Barisenko stāsta par to, kā lietot, kurā, tur ir jāzina, kur sākt, kad beigt, ja ir menopauze, kad tur tās, nu, tās pauzītes taisīt, kad pareizi sākt, viņš to visu ir vesela lekcija tieši par šo produktu, par šo estrogēnu, progesteronu, par viņa to visu darbību sīkāk un kā tieši šo te mūsu Guest One lietot. Sievietes, kas viņu lieto un uz sejas smērē, saka, kāda atjaunojās. Viņš ir tāds ļoti īpašs produkts, bet tiemžēl viņa tagad nav, kā vienmēr. Bet, nu, viņš būs šo decembrī, man tā atbildēja. Nu, lūk. Tālāk, E-vitamīns. Mums ir šis E-vitamīns. Ko viņš dara? Viņš stimulē tieši šo te olnīcu funkciju, kas palīdz izstrādāt progesteronu. Vispār E-vitamīns ir hormonālā, man liekas, tāds arī vitamīns, ko pie visiem hormonālajiem traucējumiem var lietot ilgstoši patstāvīgi, un es domāju, nekad to nevar arī pārduzēt. Tālāk par fitomiksu mazlietiņu pastāstīšu, ja? Tas ir menopauzes gadījumos, būtībā menopauze notiek tad, kad estrogēns krīt, ja? Un būtībā notiek hormonālā fona pārslēgšanās. Un būtībā šis te pārslēgšanās posms, viņš arī ļoti ir svarīgs un atkarīgs no aknes stāvokļa.
Ja? Būtībā, ja sievietei ir ļoti vājiņa akna, vai kaut kas tur dzīvo parazīti, ja, lamblies, ropistorhiem vai kāds vīrus, tad vienmēr viņai šī te pārēja ir ļoti smaga. Ir dažādi karstuma viļņi. Un līdz pat tam, kad cilvēks principā šajā posmā nespēja normāli dzīvot. Ja? Ir dzīvēts. Ja? Nu, lūk. Ir dažādas arteriālais spiediens ceļās. Libido samazinās, bieži noskaņojuma maiņa notiek. Ja? Nu, sievietes saka, es vēl nezinu, ko es daru, es kļūstu vienkārši traka. Ja? Nu, lūk, ir aizkaitināmība, var depresija būt un tā tālāk, sirdsdarbības pātrināšanās, atmiņas traucējumi dažādi. Nu, lūk, un ir šis te nehormonālais preparāts Fitomix. Nu, respektīvi tāds pats kā Fitomix for Men, tikai Fitomix for Women, kurš mums... kurš ir īstenībā jauns produkts un viņu nehormonāls, ja, kur ir beta-alanīns, apiņu ekstrakts, ja, 8PN fitoestrogēns, ja, līdzsēklu ekstrakts īpašs omega-3, ja, tad tur ir linolēns kābe, lignāni, ja, tādi, kas neļauj arī estrogēna līmenim pārsniegt šo te normu, viņi regulē viņus, ja, lai viņi būtu balansā ar to progesteronu. Tad tur ir safrāna ekstrakts, ja safrāna zina, cik ja tā ļoti dārga un tāda īpaša viela. Un tā tad, ko viņa dara? Normalizē serotonīna līmeni galvas smadzenēs. Ja. Novērš arī depresiju, novērš lieko svaru. Un būtībā, ja vienkārši profilaktiski pa vienai kapsulē dienā, bet ja ir izteiktas menopauzes problēmas, tad no viens līdz trīs. Ja? Kapsulas no viens līdz trīs. Nu lūk, ko es vēl gribētu teikt. Ja? Ļoti būtiska sastāvdaļa, lai sievietēm un vīrietim veidotos hormoni, ir aminoskābes. Protivitī būtu jādzer vienkārši ikdienā, ja, jo šiem te visiem hormoniem ir vajadzīgas, teiksim, aminoskābes, lai varētu šīta molekula veidoties vispār. Ja. Protams, mēs varam arī dzert kokteili, bet visspēcīgākais tas ir tātad un vistīrākais un visātrāk uzsūcošākais un darbību nodrošinājušākais tātad elements ir protivitī, jo principā mums vajadzīgas hormonu sintēzē visas 28 aminoskābes. Septiņas ir neaizstājums, ja kaut vienas pietrūks hormonu darbība var nenotikt. Nu, teiksim, hormonu veidošanās process var nenotikt. Un protivitī ir tas produkts, kas ir ļoti tīrs, kurš jau pēc 23 minūtēm ir asinīs. Ja? Viņš ir tāds injekcija tīrības aminoskābe, ja? Ko var dot jau arī maziem bērniem, un viņš nerada atkritumus. Mēs zinām, ka visas obaltu un lielu produkti, viņi rada ļoti daudz visādu skābu produktu, ja? Tur, teiksim, tā pati gaļa un viss. Ja? Tad šīs ir nu, absolūti tīras aminoskābes, kas reāli aizies un izdarīs to darbu. Un izdarīs ātri, ja? Praktiski gandrīz viņiem nav vajadzīgs, lai akna būtu laba. Viņš ir tik tīrs, kad viņš nu, praktiski iesūcās asinīs un viss. Ja? Lūk, tāpēc protivitī man nav, es jums nevaru parādīt. Bērniem mēs noteikti dodam spirulīnu vai chlorellu, kā mēs kā ļavotu, tur būs arī ļoti daudz vitamīni, mikroelementi iekšā, ja? Vai chlorellu mēs dodam. Tad ir, protams, hormonu sintēzē vajadzīgs A vitamīns, ko es minēju, ja? Tad mēs varam fikotēnu ņemt palīgā. Bet visa pamatā, mums šis te vadības centrs ir jānomierina. Un tas ir atkal stāsts par centrālo nervu sistēmu. Un tur mums ir, mēs varam fitomiksu ņemt arī, izrādās tur arī ir vielas, jā. Bet būtībā mēs jau zinām pārsvarā visi, kā normalizēt centrālās nervu sistēmas darbību. Tā ir grifonija, jā, kura stresa hormonus pārvērš par serotonīnu, kurš jā, naktī pārvēršās par melatonīnu. Tātad pat, ja mums nav miega traucējumi, jā, vienkārši, lai pasargātu savus hormonus un savu hormonālo darbību, ja,
Tad mēs vienkārši, nu, grifonī, man liekas, būtu ikdienā jādzer visiem, ja? Sākot no pusaudžiem, mēs jau viņus dodam arī, kā es saku, bērnu dārzniekiem, ja? Kuriem negribas iet uz dārziņu, kam ir visāds niķīts, ja? Jo tas ir augs, ja? Tā ir grifonī, ja? Tur ir B grupas vitamīni, ja? Tad citu B grupas vitamīni arī mums pikpalaiciņam jāpadzer, mums ir B kompleks, ja? Ņemam tos arī. Kurš arī nav. Nu, viss redz izdzerts, visiem ir nerviem slikti. Man nav pat ko parādīt. Mindsetu varam, jā, šis arī prāta sets ļoti labi. Bet grifonijā ir B6, B9, B12. Jā, tā kā varam izmantot. Paldies, jā, grifonijā ir B vitamīns. Vispār spirulīnā arī ļoti daudz ir B vitamīniņa. Jā, ja bērniņiem, tad es domāju, viņiem arī ļoti labi pietiekoši ir ar šo te spirulīnu. Nu, lūk, un saudzēsim viens otru, teiksim labus vārdus, ja? Jo, ja runājam par psiholoģiju, testosteronu un estrogēnu līmeni, mēs viens otram varam arī nograut ar sliktiem vārdiem, ja? Ja mēs viens otru neatzīstam, neslavējam, ja ni, nu, vīriešiem vispār, ja no sievietes, ja viņi dzird nicinošu attieksmi, ja viņam testosterons momentā krīt, ja? To ir pierādījuši pētījumi, ja? Tātad saudzējam nervu sistēmu, attīram zarnu traktu, iztīram visas savas trubas, kam vajag dzemdēt dzemdēm, kam nevajag, tas vienkārši pēta savu ciklu un nedzer zāles, ja. Ēdam tīras vielas, tīras kokteļus, ja šeit, starp citu, nav cukurs, ja, tur ir tikai eritritols un tā tālāk. Tā kā mēs, viņš necēl cukura līmeni, mēs varam droši dot arī bērniem kā veselīgu avotu. Lai attīstītos, ja, tātad šūnu uzturs aizvieto vienu ēdienreizi. Nu, lūk, un attīramies, esam veseli, mums ir ļoti daudz, teiksim, Koraļu klubā ir apmēram 20 tūkstoši bērni, kas ir dzimuši ar neauglību, jau ar diagnozi uzstādītu, ja. Tā kā visi reproduktīvie orgāni, viņi atjaunojās, viss atjaunojās organismā, un pat, ja jums ir kaut kāda problēma, ja, ja tas nav jau, tā kā tu teici, izgriezts, ja, ka nav orgāni, ja, tad viss īstenībā atjaunojās, un visu mēs varam risināt. Tātad zvaniet mūsu speciālistiem, rakstiet, mīliet sevi, mīliet viens otru, un sistēma būs kārtībā. Paldies jums liels! Paldies, Tatjana! Mēs tevi gribēsim noteikti vēl dzirdēt pie citām tēmām. Mēs īstenībā mums bija ideja uztaisīt par zobiem. Kā jums šis te? Kāpēc bojās zobi? Kas tur dzīvo? Ko? Kā skāps organismas tā bojās zobi. Jā, jā. Jā, un tur dzīvoja arī viss kaut kas. Jā. Jā. Bet jā, bet karies var attīstīties, vai citas slimības var vai neattīstīties. Atkal atkarīgs no organismu stāvokļa, no imunās sistēmas stāvokļa. Jā. Nu ko, paldies jums, mīļie. Ja? Tad gaidiet nākošo ceturtdienu, nākošās tēmas.